Kas ir auto GPS? Tas ir mūsdienīgs un plaši lietots risinājums, kas ļauj ērti pāraudzīt uzņēmumu autoparku, optimizēt maršrutus un izmaksas. Automašinās ievietota GPS iekārta ar SIM karti sūta datus uz serveri, ļaujot tev ērti sekot notiekošajam un analizēt datus īpašā mājaslapā vai mobilajā lietotnē. Ar auto GPS tu vari ērti aplūkot atskaites par maršrutiem, nobraukumiem un tehniskajām apkopēm, kā arī sekot visiem uzņēmumu auto kustībā. Tas nevien disciplinē šoferus, bet arī ļauj izmantot transportu efektīvāk un kontrolēt degvielas izmaksas. Tāpat ir iespēja kartē atzīmēt darba zonu un saņemt brīdinājumu, ja transporta līdzeklis pametis šo teritoriju. Iespējams izmantot arī mobilo lietotni, kas ļauj sekot darba grafikam, ziņot par uzdevumu izpildi vai reģistrēt piegādes uzņēmuma datubāzē. Auto GPS ir piemērots gan maziem uzņēmiem, gan lielajiem, kas vēlas individuāli radītus risinājumus efektīvai autoparka pārvaldībai. Piesakies konsultācijai jau tagad un uzzini, kā Auto GPS mainīs darbu tavā uzņēmumā.